ļoti, ļoti slikti, tā kā, es ļoti slikti jūtos, principā, es ienācu, tā kā, nezinu, tā kā pēc kara, savainots Korejas, ja, un es apsēžos, pieslēdzos pie to aparātu, un tad tur viss tas notika, sāk notikt, un pirmais, ko es jūtu, bija, tā kā, galvā tāds spiediens, tā kā pieres apvidu un tāds grūti izskaidrot tāds ļoti grūti definēt to sajūtu, bet pēc seansa bija tā, it kā es būtu tikko eksāmenu līdz ļoti grūti kaut vai augstākās matemātikas eksāmenu. Galva bija pilnīgi tā kā tāds sajūta, ka kūpēja. Un es pārmētu spēteru, noskaidroju, ka jā, ka tas ir normāli, tā jābūt. Jo tur tā kā smadzenes tur ir strādājuši, viņas ir darījuši savu lietu, un tā tam jābūt ir. Ok. Pēc tam, pēc pirmā seansa pagāja kaut kāds laiciņš, tātad tās 2-3 nedēļas, ko Pēters ieteica, lai tā kā vēro sevi. Vēro sevi, skaties, kas notiek. Un bija tā, kad kaut kādas lietas tika, laikam, sakustināts, un tad vienā tajā dienā es tā kā sāku spēdri, nu, ir tāda situācija, viņš saka, nu, okay, nu, labi, tad turpinam, darbojamies. Tad es gāju, es apmeklēju aptuveni, es esmu apmeklējis aptuveni 10-12 seansus kopā. Tas ir pirmajā, tā kā septembra mēnesī tie bija kaut kādi 6-7 seansi, un tad tos novembrī bija vēl kādi 5, ne, vēl kādi 3-4. Tā kā kopsumā 10-12 seansi, un tā intensitāte tā tad bija reiz nedēļā. Pēc pirmajām seansiem novērojam, kā jūs minēju, viņi tā kā, tajā brīdī pēc seansa bija tāds tagās, spiediens tā kā galvas priekšējā apvidu, un tā sajūta tikai būtu ļoti daudz kaut kas garīgi strādāt. Ar prāti būtu kaut kas risināts un tam līdzīgi. Bet pēc tam, jo dienas gāja tālāk, jo tas, tā kā tas efekts samazinājās, bet viņš, nu, tā kā ikdienas tās lietas atkal parādījās. Un, lai nu kā viņas nebija tik, varētu teikt tā, pēc otrā mēneša, jau tās lietas, kas tā kā parādījās, vai tā kā tie doma pavadieni kaut kādi vecie, viņiem nebija tāda vārda, noteikšana, ierast man tajos stāvokļos tik vienkārši. Viņiem jau vairs nebija tāda teikšana par lietām, tas jau palīdzēja jau sākt tā kā nedaudz jau plānot uz priekšu, jo tā bija arī viena no lietām, kas iezīmējās, ka spēja plānot izteikti zem, principā nebija, jo, nu, kā plānot kaut ko uz priekšu, ja nevar īsti saprast, ja nevar īsti, nu, tā kā rēķinātas ar to, kad jā, es būšu spējīgs piecelties no rīta, jā, es būšu spējīgs ierasties tur un tur, jā, es būšu spējīgs darboties kaut cik tādā optimālā darbošanas režīmā, lai izdarītu lietas, kas man jāizdara, vai ko es esmu apsolījis izdarīt. Tāpēc arī labu laiku es tā kā izvairījos no situācijām, kad es apsolīju kaut ko vienkārši. Tagad tā pieredze rādīja, kad es to vienkārši nav iespējams izdarīt lietas, ja ir. Nav iespējams plānot lietas uz priekšu, ja ir pārliecība. Nu, tā kā aizdomas, ka varētu vienkārši vienam kaut izsisties. Pirms seansiem
Nu, bija drūmi, bija tiešām drūmi, bija, nu, negribas dramatizēt, negribas tur kā pārspīlēt un tā, bet tiešām, ja es varētu definēt, kas ir tā kā pekli, tiešām Elles zemākie punkti, tad jā, tas ir tas, tad pilnīgi bezcerība. Bezcerības, depresijas, paranojas, dusmu, tā kā viss apkopojams, un tas viss vienlaicīgi. Un tagad ir spēja, tā kā tās lietas parādās, viņas objektīvi apskatīt, nu, objektīvi skatīties uz lietām, kad tā situācija ir tāda un tāda, bet nepārspīlēsim. Nav nemaz tik traki, visam ir izeja un var kā virzīties un darīt to, un var tikt no tā visā, jāiepriekšķīt diezgan. Grūti tādā loģiska spēlspēdība, diezgan ierobežot. Vieglāk ir aiziet atpakaļ uz to stabilitāti pēc kaut kādiem pārdzīvājumiem vai pēc kaut kādiem notikumiem, kas, nu, vēl joprojām, protams, gadās kaut kas, kas var tā kā izraisīt kaut kādas emocijas, tas, laikam, nu, cilvēku dabā, tā tas dabiski notiek, bet ir tāds, tā kā, mājas, uz kurām atgriezties, vai ir tā vieta, kur atgriezties, nocentrēties un tad, nu, tā kā aplūkot lietas objektīvi no tās kāda punkta un tā. Un es Rick Brain Sevens ieteiktu jebkuram cilvēkam, kurš kaut kādā veidā iet caur grūtībām, kuram ir iespējas, kuram ir laiks un kuram ir tā kā, varbūt es nezinu, nu, varbūt ļoti liela vēlme sākt no balts lapas. Tā kā, izvērtēt vēlreiz visas doma pavadienas, visas pārliecības, kas ir bijušas, un tā kā varbūt restartēt datoru, nu, tam līdzīgi to varētu definēt kā tādu procesu nedaudz, vai attīrīt kešatnī datoru. Izslēgt kaut kādas nevajadzīgās programmas, kas ir fonā darbojās. Tas vienkārši ir tāds praktisks piegājiens, praktiska lieta, ko gan varētu, nezinu, cilvēki, kuriem jāstrādā ar cilvēkiem, kuriem vienmēr jābūt tā kā stabilā emocionālā stāvoklī, viņiem ļoti ieteiktu. Un varbūt vai pat uzņēmējiem, cilvēkiem, kuriem tiešām vajag arī tieši tas pats, kurš strādā ar cilvēkiem. Bet tā kā citā, kaut kādās citās jomās, un kur ir jābūt stabilitātei un nedrīkst nevar atļauties tā kā noiet no ceļa, sākt trākot vai kā tā līdzīgi. Tā kā jā, šiem cilvēkiem es noteikti ieteiktu, un, protams, arī kā blogā mājaslapā ir minēts arī bērniem, kuriem ir kaut kādas uzmanības deficīta, tā kā pazīmes vai kaut kas tomlīdzīgs, arī noteikti, jo, principā, man bija, kā es minēju, man arī bija kaut kas no tā visa, kaut kāds šķautums no tā iezīmējās, un tas ir, principā, nu, to var labot, un tas tā kā nav, tā nav definīcija, tas cilvēks nav definēts ar to visu caur, jā, to ir jādzīvot, bet to var es. Tā ir vienkārši, es to uzskatu kā mehānismu, kā tehnoloģiju, kuru var uzlabot, pie kuras var piestrādāt, un kāpēc ne ar citu tehnoloģiju.